tīra konteineru tipa katlu māja, kur unikāli ir to, ka viņa burtiskā nozīmē ir atvesta un novietota. Un šo katlu māju mēs piegādājam visam drusku cienītam siltumu. Šī tiešām ir mobila katlu māja burtiskā nozīmē, jo mēs viņu no atvešanas brīža trīs dienu laikā instalējām un sākām piegādāt siltumu. Tātad šeit uz vietas nekāda būvniecība nenotika. Veidojot pietiekuši lielu ietaupījumu uz būvniecību procesu, mēs tātad uz līguma attiecības noslēguma fāzes varam šo te iekārtu nodemontēt, tāpat 2-3 dienu laikā uzlikt uz transportu un aizvest uz jebkuru citu vietu un nodrošināt siltumu tālāk vēl attiecīgā vietā. Novietot paralēli objektam, kā piemērs vecai katlu mājai, novietot savus iekārtus un piegādāt siltumu. Tas ir ērti, ekonomiski, energoefektīvi un vēl rezultātā patērētāji iegūst viennozīmīgi lētāk siltumu. Šīs iekārtas strādā uz biomasas, tātad šķeldes. Pie tam šīs iekārtas neprasa augstas kvalitātes materiālu, viņš var būt vidējs un pat zemes klases. Un līdz ar to efektivitāte tiešām ir liela, jo arī pati iekārta ir pietiekoši moderna. Viņa nededzina vienkāršotā veidā, bet viņa dedzina ar automātikas palīdzību, ar gaisa padevu palīdzību šo te kurināmo. Līdz ar to viņš sadeg efektīvi, pareizi. Un tas ietaupījums uz kurināmo vienību pret to sarežģīto siltumu ir ļoti liels. Tātad katlu māja pilnībā ir autonoma. Šeit ir galvenais monitors, kas rāda pilnīgi visas funkcijas, gan degšanas temperatūras, gan aiziejušās temperatūras, gan gaisa padeves un tā tālāk. Un šo visu kontrolē attālināti ar aplikācijas palīdzību un internetu starpniecību, tātad no jebkuras viedierīces, telefonu, un ja notiek kaut kādas avārijas situācijas, ja kas tur var gadīties, teiksim, iestrēgst tas pats kurināmais, tad nu momentāli atnāk paziņojums operatoram, un viņš attiecīgi ierodās un šo situāciju novērš. Mēs paši arī ražojam šādas iekārtas, viņas ir tepat Latvijā radītas. Arī šis projekts ir taps sadarbība ar Altum energoefektivitātes programmu. Mēs esam saņēmuši atbalstu tātad 7 gadus, un mēs varam izmaksāt šo te aizdevumu, kas ir ļoti ērti un nav nekādas papildus cīles prasītas. Gala rezultātā Raunas novada doma, ko mums ir noslēgts līgums pēc siltuma iepirkumus 5 gadiem. Kopējais ietaupījums mēnesī aptuveni, salīdzinot ar veco sistēmu, ir 2000 eiro. Tātad šis projekts konkrēti ir izmaksājis 195 000 eiro. Katlu mājas kopējā jauda ir 0,8 megawati, nodrošina aptuveni 12 objektu drusku pilsētā. Pagastu pārvaldes ēku, veco katlu māju, mūzikas skolu, pamats skolu, tautas namus un citas objektas, dzīvokļu ēkas. Kopsumā ir 4 katlu mājas šobrīd Latvijā dažādās pilsētās. Aktivitāte paliek arvien lielāka. Šis pozitīvais piemērs strādā. Uzrunā mūsu vairākas pašvaldības, šobrīd turpinam darbu, strādājam. Mēs visi virzamies uz energoresursu ietaupījumu, uz izmešu samazināšanu. Tā ir ekoloģija, tā ir vide, kurā mēs dzīvojam, daba, kurā mēs atrodamies. Ja, un tos resursus mūžīgi smelt nevar, ir jādomā, kā viņus samazināt, lai iegūtu enerģiju, kā viņus padarīt ekoloģiskāks, dabai draudzīgāks. Viennozīmīgi ieteiktu domāt gan par ēku siltināšanu, gan par liederīgu iekārtu instalāciju un ieviešanu, jo tas viss ir gala rezultātā arī no biznesa viedokļa viss ir ieguvējis.